Labdien, cienījamie studenti, potenciālie studenti un arī visi pārējie klausītāji. Iepazīstinot ar sevi, mani sauc Inese Kukla un esmu profesionālās bakalaura studiju programmas Eiropas biznesa studijas direktore. EBS, jeb programmas pilnais nosaukums Eiropas biznesa studijas, ir daudznozaru programma, kas sevī visaptver dažādus biznesa un vadības aspektus Eiropas Savienības un vispārīgi starptautiskā kontekstā. Pati programma tiek īstenota angļu valodā, tomēr paralēli padziļinātai biznesa angļu valodas apguvēji, studējošie sākot ar pirmo kursu, apgūst arī otro obligāto valodu – franču valodu. Pirmajā gadā EBS programma lielākoties fokusējas uz vispārējās izglītības studiju kursiem, tādējādi jauno studējošos ievadot augstākās izglītības un studiju vidē kā tādā, kā arī liekot kārtīgus pamatus turpmākajiem studiju un arī pēc absolvēšanas gadiem. Studējošie pirmajā gadā apgūst tādus priekšmetus kā vadībzinības, dažādību menedžmentu, augstāko matemātiku, ekonomikas priekšmetus, sociālo psiholoģiju, civilo un vides aizsardzību un citus pamatzinību kursus. Otrajā gadā studenti iepazīstas jau ar specifiskākām jomām, tādām kā Eiropas tiesības un starptautiskās komerces tiesības, ielūkojas statistikas teorijās, kas veido datu interpretācijas pamatbāzi, pēta starpkultūru miedarbības fenomenus, ar lielāku uzsvaru koncentrējas uz mārketingu, tajā starpā arī digitālo un sociālo mediju mārketingu. Paralēli studenti uzsāk arī 3 gadu personiskās izaugsmas moduli, kas katru gadu attīsta konkrētu pašizaugsmas prasmi. Šajā gadā uzsvers tiek likts uz komandas veidošanas prasmju attīstību, jo nonākot jebkurā reālā profesionālajā darba vidē, vienmēr prasme sadarboties komandā būs neatsverama māksla. Trešajā gadā studenti padziļinātāk izpēta dažādas vadības nozares ar lielu akcentu uz uzņēmējdarbību, menedžmentu, starptautiskajām strateģiskajām vadībzinībām, cilvēku resursu vadību, vienu vārdu sakot, vadības un būt par līderi vadītāju priekšmetiem. Aizskarot arī loģistikas pamatus, finanšu tirgus un investīcijas, kā arī iedziļinoties starptautiskā mārketinga un zīmola veidošanā. Šis gads ietver arī izvēles priekšmetus, piemēram, iespēju studēt vienu no Eiropas Savienības valodām – spāņu valodu. Pēdējais, ceturtais kurss – apvieno visas iepriekš iegūtās zināšanas, papildinot tās ar projektu vadības pamatiem, līderības kursiem, kā arī skar tik mūsdienās svarīgos ētikas un sociālās atbildības jautājumus. Varu galvot, ka katru gadu studenti izdzīvo dažādu visaptverošu studiju kursu ciklu, no kuriem katrs pakāpeniski un apzināti attīsta konkrētas zināšanas un praktiskas, profesionālas prasmes visdažādākajās vadības nozarēs, lai pēcāk jau absolventa statusā būtu spējīgi pretendēt uz jebkura starptautiska biznesa vadītāja pozīcijām vai dibināt pašiem savus uzņēmumus banku, finanšu, mārketinga, IT vai jebkurā citā pelnošā sektorā. Padziļināta izpratne par uzņēmējdarbību, bagātīga starptautiskā pieredze un vairāku populāru valodu pārvaldīšana padara programmas absolventus ļoti pievilcīgus gan darba tirgū šeit mājās, gan tur ārzemēs. Programmas absolventi ieņem nozīmīgus vadošos līderu amatus starptautiski, strādājot ar multikulturālām organizācijām, institūcijām un asociācijām, kas specializējas banku un finanšu sektorā, konsultāciju un auditu firmām, mārketinga vadībā, pārdošanā, projektos, cilvēku resursu vadībā un citos virzienos. Turklāt ievērojams skaits absolventu pēcāk veido savus pašu uzņēmumus. Pabeidzot Eiropas biznesa studijas programmu, gan akadēmiski, gan profesionāli, visas durvis ir plaši atvērtas. Eiropas biznesa studiju unikalitāte slēpjas tās holistiskajā pieejā. Šī programma no vienas puses piedāvā studentiem plašu izpratni par dažādām vadības un biznesa jomām, bet no otras puses īpaši akcentē Eiropas Savienības valodu apguvi,
Tas nozīmē, ka studenti ne tikai gūst padziļinātas zināšanas uzņēmējdarbībā, vadības un mārketinga pamatprincipos, bet arī attīstās spējā darboties starpkulturālā vidē. Vēl viens unikalitātes aspekts ir programmas praktiskā pieeja, nodrošinot, ka studenti iegūst reālās pasaules prasmes un tiek iepazīstināti ar reālām biznesa situācijām un scenārijiem. Runājot par programmu, īpaši vēlos izcelt arī mūsu dubultgrādu programmas iespējas ar 3 sadarbības augstskolām. Iegūstot dubultgrādu Eiropas biznesa programmā, students saņem ne tikai RISEBA diplomu, bet arī diplomu no mūsu kādas no partneru augstskolām. Tāpat būtiska ir Erasmus Plus apmaiņas studentu iesaista un ilgadīgā sadarbība ar mūsu partneriem Catch Business skolu. Studenti, kuri katru gadu ierodas šeit Latvijā, lai mācītos šajā programmā kopā ar pastāvīgajiem studentiem, pastiprināti rada ārkārtīgi starptautisku vidi un tīklošanās iespējas. Rada iespējas apmainīties kontaktiem, kas paliek uz visu atlikušo dzīvi. Mūsdienās visapkārt ievērojami pieaug starptautiskais un multikulturālais jēdziens. Mēs veidojam miedarbību ne tikai starp studentiem, bet arī lekciju īstenošanā. EBS programmas ietvaros no visas pasaules sadarbojas profesionāļi un eksperti, veidojot tālredzīgu starptautisku vidi visās dimensijās. Gan starp studentiem, gan starp pasniedzējiem, gan universitāti, kopējā skatījumā. Ar to es domāju, ka universitāte pastāvīgi un mērķtiecīgi strādā pie starptautisku akreditāciju un starptautiskas kvalitātes iegūšanas. Piemēram, EBS programmas prestižā IFMD akreditācija, kas ir tieši tā pierādījums. Un vēl viena lieta – franču valoda, kuru agrāk arī minēju. Studenti tai intensīvi velta laiku, jo otrā kursa beigās tiek rīkota ikgadējā starptautiskā lingvistiskā prakse Francijā. Tur kopā mēs piedalāmies un veidojam neaizmirstamu piedzīvojumu, attīstot un nostiprinot iegūtās franču valodas prasmes, sarunājoties reālā vidē, apmeklējot un iesaistoties vietējo franču uzņēmumu darbībā un pavadot vienkārši laiku kopā, kolekcionējot neaizmirstamākos studiju un dzīves mirkļus.